teiksim, šis nieka instruments, kas ir. Ar viņu var izsist stiklu, ar viņu var izgriezt stiklu un šīs te divas žiletes, kā mēs sākam, drošības jostu atbīvēt. Vēl tikai 15 gadus atpakaļ ugunsdzēsēja rokās nebija šādu universālu instrumentu. Šobrīd nokomplektētais aprīkojums ļauj veikt kvalitatīvākus glābšanas darbus ceļu satiksmes negadījumos, bet vēl nesenā pagātnē bija cita aina. Tas bija ļoti, ļoti sāpīgi. Skraidi apkārt. Vienīgais glābšanas instruments mums bija lauznis, tautā saucot lomiks. Tu skraidi ap to mašīnu, tu mēģini atlaust tās durvis, nevar, neko nevar izdarīt. Nu, jā, cilvēki, protams, zaudējām cilvēkus tādā veidā. Nu, netikām klāt viņiem, mediķi netika klāt. Hidrauliskie instrumenti iegūti pirms 3 gadiem veiktajā iepirkumā. Reizi pusgada ugunsdzēsēji atsveidzina savas zināšanas to lietošanā. Sākumā teorētiskās, pēc tam praktiskās autokapsētā. Hidrauliskajiem instrumentiem speciālajiem. Griešanas, atspiedēji, pedāļu nokniepšanas un nu, speciālisti instrumenti, kuriem tomēr prasa nedaudz iemaņas strādāt, jo ne tīri uz viņiem tikai paskatīties un darboties uzreiz, jo tur jāmāk savienot savienojumi, tas, kuram ir domāts, lai varētu profesionāli un ātri veikt notikumu vietā savas darbības. Ugunsdzēsējs Egils esot nevienreiz viens savā darba praksē, licis lietā šādas glābšanas iemaņas, bet tik un tā zināšanas visu laiku esot jāpilnveido, jo avārijas laikā jādomā un jāstrādā ātri, no tā atkarīgas cilvēka dzīvības. Tiešams tādēļ, ka diezgan bieži rodās ceļu satiksmes negadījumi, kurās ir cietuši cilvēki, un tā, ka medicīnas darbinieki lūdzu pēc mūsu palīdzības dabūt ārā cietušo no automašīnas. Viņam vai nu kājas iespiests, vai nu kaut kāda cita ķermeņa daļa. Un nu, šodien mēs atrodamies tieši praktiskajās nodarbībās. Kā apgalvo pašu ugunsdzēsēji, grūti mācībās, viegli kaujā. Laura Liepiņa, Zanda Treško, Ogres televīzija.